Vienotībā ir spēks. Tepat Latvijā nesen nosvināti 20 gadi kopš esam aliansē. Un to mums apliecina priekšā stāvošie karavīri, gan no Latvijas, gan sabiedrotajām valstīm. Gatavi kopā aizsargāt gan Latvijas, gan NATO teritoriju. 20 gadi Latvijai NATO ir ļoti svarīgi, tie ir ļoti nozīmīgi. Mēs esam ieguvuši drošības ziņā šeit šī solidaritātes izpausmes veidā, bet tajā pašā laikā, protams, ka arī Latvija ir ieguldījusi savu jaudu, savu spēku, savu pienesumu, arī, lai NATO būtu spēcīgā gan kopumā, gan šeit reģionā, gan Latvijā. Mēram 3000 karavīru no 19 sabiedrotajām valstīm šobrīd atrodas Latvijā. We all come from different backgrounds, we all come from different countries. Mēs visi nākam no dažādām vidēm un valstīm, bet šeit Latvijā, paplašinātās klātbūtnes kaujas grupā, mēs strādājam kopā, palīdzam viens otram veidos, kā to darītu mājās. Tas tikai parāda to NATO spēju apvienot daudz dažādu cilvēku, lai kopā darītu lielas lietas. Personīgi es jūtu, ka Latvijas sabiedrība novērtē mūsu darbu šeit. Protams, tas ir tas, uz ko es arī ceru, jo mēs esam šeit, lai atturētu un aizstāvētu. Un ko mēs gribētu? Lai latvieši jūtās droši ar mūsu klātbūtni šeit, Latvijā. NATO sabiedrotajiem, neskatoties uz to, ka viņi ir pieredzējuši karavīri, Latvija liek pierast pie dažādajiem laikapstākļiem. Piemēram, Spānijas karavīrs pirmo reizi pieredzējis tādu ziemu. Galvenokārt man patīk iepazīt jaunas valstis. Es nekad neesmu bijis Latvijā. Te ir liels augstums. Spānijā mums nav tik liels augstums. Tā ir tā jaunā lieta, ko pieredz. Paredzēts, ka nākotnē NATO sabiedrotie tikai pastiprinās savu klātbūtni Latvijā. Ar Kanādu ir vienošanās veidot brigādi, arī zviedri, kas tikko uzņemti aliansē, paziņojuši par bataljonu atvešanu uz Latviju. Aleksandrs Trauma, Māris Justs, Latvijas televīzija.